dzeršanas strīmi. Dzīves mācības. Mēs strādzēt, bet mēs tam mazāk visu palīdz, un mēs pirstam spēlus mūsu. Uz jums laika, nekā trīs šobrīdus jums laika. Divas lietas, kas tagad ir trendos YouTube un Twitchā, internetā. Ja jūs gribat, lai jūs kanāls uzaug lielāks, jums vajag dabūt skatījumus, subscriberus. Jums vajag veidot video uz dzeršanas strīmiem vai no arī uz dzīves mācībām. Un varbūt jums būs vairāk pa vienu subscriberu. This is my one subscriber special. Tad šodien es nolēmu spēlēt spēli, kur jūs varat iznīcināt jebkuru. Dzērāju un dzīves mācītāju. Laipni lūdzu visus tos, kur nav dzīves mācītāji un drunk stream veidotāji šajā lieliskajā spēlē, ko sauc par Postal 2. Tātad mēs šodien varam uzspēlēt veco labo Postal 2. Un es mīlu šo spēles saukt pa RPG spēles tipu. Un manu personāžu sauksies Adolfs. Un viņš cieš no cilvēkiem, kas dzerstās apkārt un un māc, kā dzīvo cilvēkiem un no netaisnas pasaules, kur nemāk dzīvot pareizi. Tātad mēs ejam staigāt, meklēt, kas notiek vispār šajā pasaulītā. Labi, tā Enka, ļoti jauki. Jerry Can, ļoti jauki. Tā. Tu man vēl mācīsi? Ok. Tu man mācīsi, ok. Neviens man nemācīs, kā dzīvot. Ko tu lūri? Tu neko neredzēji. Kur te muks? That's the ticket. Nekur tu nemuks. Tinies prom. Labi, tā, kas mums aizdara pirmais? Tā, apmeklēsim ietējās mājas, kas ir tuvākās. Tā, Fire in a Hole izskatās tuvākais. Paldies, labi. Ak, nē. Retrospektīvi šādi cilvēki aiznīcina ir. Jā, paldies Dievām, šie cilvēki būs iznīcināti. Ak, Dievs, labi. O, brask Knuckles. Ak, Dievs, mazs genocīds. Es viss pilsētā aizdedzināju. Ak, Dievs, labi tā. Labi, uzēsim te augšā, varbūt kādi ierocis. Oi, labāk, nē, es neriskiešu šito čakarēties. Labi tā, o, ierocis, ļoti jauk. Kas te ir labs? O, nauda, ļoti labi. Nauda. M4. Nauda.
man zinās pakaļ. Policists kungs, ejiet, aizstāviet mani. Og, Dievs! Lūdzu, policists kungs, izglābiet mani. Labi, es došos labāk prom, tas policists nomirs. Labi, tā. Labi, mēs esam tagad pie veikala, pie pirmā objektīva. Labi. Policija man jau ķer. Ko? Nē, nē, nē. Nē. Tu man vēl mācīs, kā dzīvot? Mācīs vēl, kā man dzīvot. God, what's that awful stench? Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I want to know. Es negribu zināt, vai kāds noslaktēja kāds džihādu gold milk, labi. Labi, tā mums ir piens tagad. Mēs varam samaksāt pa pienu, vai nu arī mēģināt kaut kā izlausties no veikalu. Come on, apkalpo klientu. Nu. Blēsuka. Blēģ! Džihad Goldmik, labi. Jā, mums laikam iedodās jau uz otro stāvi. Sasodīts džihad sievas. Džihad sievā man tagad būs jācīnās. Sasodīts. Ak, Dievs, cik viņam daudz tās sievas ir? The fuck, kāds sakars, ka viņam tik daudz sievas ir? Jēzus Marija, viņam tik daudz sievas ir. Ak, Dievs, kas te ir labs? Ak, Dievs, vēl viens zinās pakaļ. Laikam laimīgs vīriets ir. Jēzus, kas tā ir labs? Oh my god, devil! Ej, tak tu nost. Oh, jēj, nauda. $200. Kas tas ir? Es atveros, ka kaut kur te bija jābūt molotov kokteļiem un... Are you storing cadavers in here? Someone light a match. Wait, bad idea. Labi. I gotta find more of that good stuff. Laika molotov kokteļi nebūs. Ana nauda vēl ir labi. Lasamies projām. O, veikals atkal atvērās. Labi, tā. Dodamies uz nākamo objektīvu. Ok, esam office kompleksā. Sēg apstaigāt mājas. Jā, one side. Tieši tā. Shotguns, ļoti labi. Hei! Man jau patīk, kā viņa kliedzis tur. Games are bad, make you bad. Kačinga! Te nekā arī nav. This is my jam. Dievs. Protestētāji. Tā, M4 benzīnkan, viss ir. O, vēl viens M4. O, minka! O, mink! Ok, mēs esam klāt. Ok, jūs te protestējāt, es došos prom. Labi, tā, kur ir jerrycan?
Abi daha dodamies. Ok, mums ir objektīvs paņemts. And done. Checks, no banks. Who's with me? Games are bad. They make you mad. Come on everyone, follow me. Ok, dodaties. Ak, diesiņ, aizdegās idiot. Ak, dies. Jā, nu jā. Viss aizdegās. Nē, nenāc man tuvumā. Es aizsargāšu šo, man ir tazers. Tu nenāc man klāt. Nenākat man klāt. Es aizsargāšu savu. Es tev nodzēsīšu, meitenīt. Es tev arī atdzīvināšu. Jā, paraud vēl. Ļoti jauk. Tu izdzīvos, es tev apsolu to. Tā, nauda. Ļoti jauk, nauda mums arī ir. Nu, pirms došanās prom jāie šoko vēl. Nu, bet, protams, labi. Labi, tā. Šitie atvākti ir. Labi, tā. Otrs objektīvs arī izpildīts ir. Un pārāk pātri izpildīts. Jā. Get the fuck down. That's excellent, man. What the? Get down. Ah, tu man mācījis kaut ko? Mācījis man te vēl. Mācījis man te. Tu arī mācījis, jā? Mācīs man te vēl dzīvot. Bet, protams. Atā, policists kungs, es dodos piedzīvojumos. Tālākos. Tagad, kad mēs esam aizbēguši no policijas, mēs varam doties uz nākamo objektīvu. Labi. Tā, kur ir nākamais objektīvs? Kas tur notiek? What the fuck? Opa. Mācītājs ar Desert Eagle. Amerikāņu. Īpatnības. Ļoti jauk. Ok. Es jūs atstāšu te. Ok. Dodies projām. Tā. Get the fuck down. Get down. O tā, izmuk. Ak, Dievs, man jaudzenās pakaļ, jo, haidī. Labi, tā,
Mums ir maz HP, nu labi, ir vēl daudz, bet 71 HP. Un, reko, jā, ir dzīvība. Dzīvība ir. Tālāk, es atceros, šī jums bija dinamīts. Jā, reko, ir dinamīts. Ļoti jauki. Kāpnes. Get the fuck down. Okay, tie lai cīnos. Ak, Dievs. Vecen atvāc. Au. Es ceru, ka viņš man nenāks pakaļ. Te būs jāgaida rindās zājiebālu. Retrospektīvi, es negaidīšu rindā. I suppose it would have been more politically correct to kill the women and the minorities first. Get down if you don't want to die. Stop that guy. Get the hell out of here, you lunatic. Kur tad es došos? Oh, naudas maisis, es vāc naudu. Okay. Mission accomplished. Misija pabeigta. Un esmu number one. Number one. Ienaidnieks piba. Cilvēks, kuru meklē tagad. Pa bankas aplaupīšanu. Now the flowers will grow. Jā, tā arī mēs izbēgām no bankas aplaupīšanas caur slepenu tunelu. Oh, ir aizbēgām. Tu man vēl šausi! Kas tur vem? Kas tur ne... Tu nemāk uzvesties tiešām. Vemja. Tā kā jūras kalniņš, ja vems tās. Nu, tā ir piedzēries es bijis. Un ar to, laikam esam pabeiguši visas misijas. Oh, kitīs. Jā, esam pabeiguši pirmo dienu Monday. Nākamai tur otra diena. Kaut kā tā, jā. Es gribu pateikt paldies, ka skatīties video. Man daudz plānu pēdējā laikā ir saistībā ar arcade.lv un arī ar videoklipiem YouTube. Tā kā jā, gaidiet visādīgs jaunums. Paldies, ka skatījāties. Es nezinu. Gaidam GTA trilogijā ārā, kad Zampa 2 būs ārā.